Latvijas kausa pusfināla pirmais puslaiks starp līdzšinējiem kausa turētājiem RFS un Ventspili izvērtās pa galam vienmuļš. RFS kontrolēja bumbu, bet uzbrukumi rīdziniekiem nebija diezko bīstami. Spēle sagriezās kājām gaisā otrā puslaika sākumā, kad ilgu solo reidu ar fantastisku sitienu pabeidza kurzemnieku leģionārs no Brazīlijas Vilela. Tādu pavērsienu šķiet negaidīja neviens no RFS komandas. Apjukušie rīdzinieki steidzās atgūt zaudēto, bet tā laža atdūrās pret organizēto Ventspils aizsardzību. Izskaņā bumbu vārtos RFS gan nogādāja, taču tika fiksēta aizmugure. Bet mirkli vēlāk tiesnesis Mareks Ķera ignorēja arī Jāņa Igaunieka kritienu soda laukumā. Pamatīgā cīņā uzvar un vieta finālā Ventspilī. Nu, vi vidzeli, šo futbola malo bylo, da, sivodņa? Šodien bija maz futbola. Kļūdas cena bija ļoti augsta. Paldies Dievam, mēs atradām savu momentu un izturējām līdz galam. Visi gribējām spēlēt finālā, jo tas notiks šajā stadionā. Un mums bija pienākums finālā iekļūt. Ventspils 8. novembrī jau 11. reizi spēlēs kausa finālā. Turklāt 7. finālos tieši Ventspilnieki virs galvas cēluši Latvijas kausa trofeju. Ventspilniekiem par labu finālā spēlē statistika. Šosezon savā laukumā Ventspilnieki Latvijas turnīros zaudējuši vien divas spēles.